34 komandas un vairāk nekā 400 dalībnieku sportiskā un azartiskā gaisotnē. Tie ir Latvijas pašvaldības sociālās aprūpes institūciju apvienības darbinieku sporta svētki, kas nu pat aizvadīti Madonā. Kad tu neesi 3 gadus vispār izlīdis ārā no tā pansionāta un tas viss ir bijis tas Covid laiks, ka mēs bijām tikai mēs, mūsu klienti, mūsu darbinieki un vispārējais tagad darbiniekiem satiekoties. Šajā sporta spēlēs ir tā iespēja saliedēties, satusēt, izballēties galu galā. Vienmēr man ir šīs te sporta spēles ļoti patikušas, gan tās, kas bija iepriekš, gan arī šodien un arī pateicoties saulītei, ir gūts ļoti skaists pagraba iedegums. Mēs baudam šo laiku, mēs baudam kopā būšanu, mēs baudam viens otru. Tas vērtīgākais iegūms ir šī kopā būšana, šie smaidi, šī draudzība un šis azarts, kas šodien visu laiku virmo gaisā. Apvienības darbinieku sporta svētki ir jau tradīcija, un tās neatņemama sastāvdaļa ir vienojošā tēma. Šoreiz Anna Saksis pasakas par ziediem. Mums vajadzēja katram īrsties tai savā pasakā, tāpēc es esmu Magonīte, un arī pārējās komandas šodien ļoti nopietni bija piedomājuši. Un tas ir process, tā nav viena diena, tā ir gatavošanās, un tā ir braukšana, un tā ir gatavošanās arī savam mājas darbam, kas ir uzdots. Šodien ir vienkārši burvīgs laiks, fantastiska vieta un liels organizācija. Šī gada spēļu organizatori ir 2019. gada spēļu uzvarētāji Mārcienas pansionāts ar Madonas Novada pašvaldības un uzņēmēju atbalstu. Šīs ir 10 gadas spēles, jo visas šīs procesas un visas šīs spēles un pasākumi iesākās 2012. gadā. Tā ir komandas saliedēšana, motivēšana, iziešana no ikdienas, pārslēgšanās uz kaut ko jautru, azartisku un justies tādam brīvam. Mērķis ir sasniegt, visi ir priecīgi, druciņi varbūt iesauļojušies, bet priecājamies, ka no lietas ir silts. Smaidi visiem joprojām ir. Labi, kreisa, labi, kreisa, kreisa, labi, kreisa. Lai arī saule karsēja un brīžam bija jaušams piekusums, klātesošie dienu vērtē kā visnotaļ izdevušos. Par šodienu, par sajūtām, par to foršāko, kas šodien ir bijis. Labs laiks, karsts laiks. Un viss veiksmīgi notiek, es domāju, šis kolektīvs. Šie kolektīvi tagad ir atkal atdzimuši pēc Covida pauzes. Divi gadi vairāk mēs nodzīvojam pauzē. Svētki vienmēr, lai katru dienu katram ir svēti. Jauka, saulaina. Ar vējiņu, vējons mūs nepameta, visu laiku jutām un jauks komandas gars. Varbūt vairāk gribējās tiešām visas šīs spēļu momentus, kur būtu tieši komandas darbs. Kā bija Magnum, kā bija kaut kur mazāk šīs profesionālās, gan orientēšanos, gan volejbolu. Bet tieši, lai mēs visa komanda vairāk sadarbojamies, jo tas jau bija šī doma, šo sacensību doma saliedēt komandu. Ir ļoti svarīgi ne tikai to, ko mēs daram ikdienā, daram savu darbu, bet kolektīvu saliedēt. Un ja kolektīvs būs saliedēts, tad patiesībā arī darbiņa veiksies labāk. Un šī ir viena no iespējām sports, kas saliedē, mēs viens otru iepazīstam. Un redzot, kā viņi piedalījās un kā bija stafetē un spēlēs, sajūtu tiešām šo garu, kad ir komanda, kad var iestādes vadītāji paļauties uz saviem darbiniekiem. Sacensību noslēgumā kopsavilkums un uzvarētāju apbalvošana, līdz ar to nākamo 2023. gada spēļu organizatoru paziņošana. Čempioni! 3-4! Rūjēna! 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 Sporta spēļu izskaņā, balle grupas bruķis pavadījumā un atziņa, ka diena patiešām aizvadīta piepildīt un ar patiesu kopības sajūtu. Sandra Zariņēlvis, Cēzars, RedTV.